Eirovīzijai šogad ir arī politiska šķautne, turklāt tā ir diezgan asa. Tam par iemeslu ir Izraēlas dalība konkursā laikā, kad tā turpina militāru ofensīvu Gazas joslā. Izskanējuši pat aicinājumi Eirovīziju tādēļ šogad boikotēt vai liekt Izraēlas pārstāvē piedalīties. Ēdenai Golanai arī nācās mainīt dziesmu. Sākotnēji iesniegto skaņdarbu Oktobra lietus organizatori atzina par pārāk politisku. Ar citu dziesmu, bet Golana ir ieradusies Malmē. 20 gadus vecajai dziedātājai teikts, ka drošības apsvērumu dēļ viņa nedrīkst atstāt savu viesnīcas numuriņu, izņemot, lai uzstātos vai apmeklētu Eirovīzijas oficiālos pasākumus. Nekad nebūtu domājis, ka kļūsim par tik politisku notikumu pasaules mērogā. Nezinu, vai es vairs gaidu 100 tūkstošu cilvēku. Valdība izplata brīdinājumus, lai nekas nenotiktu. Vienlaikus ir vairāk policistu, pēdējos mēnešos mēs esam redzējuši daudz vairāk likumsārgu. Uz ielām ir pat apsargi. Jūtos diezgan droši, nedomāju, ka kaut kas notiks. Man ir dalītas jūtas par Eirovīziju, bet es ceru, ka viss būs kārtībā. Eirovīzijas rīkotāji paziņojuši, ka pasākuma vietā būs liekts ienest Palestīnas karogus. Biļešu īpašnieki drīkst ienest un demonstrēt tikai tādu valstu karogus, kuras pārstāvētas uz skatuves. Atļaut arī vara vīksnes krāsu karogi. Kamēr arēnā notiek uzstāšanās un mēģinājumi, ārpus tās ir daudz kameru, nožogojumu un bruņotu policistu. Drošības situācija ir nopietna, ir augsti terorisma draudi. Zviedrija nosaukta par islamofobisku valsti. Mēs ņemam vērā, ka vardarbību atbalstošā islamistu vide Zviedriju identificē ne tikai kā leģitīmu, bet arī kā prioritāru mērķi. Zviedrijas policija paudusi, ka ir gatava nodrošināt kārtību un pat ir lūgusi papildspēkus. Pilsēta šajās dienās kļuvusi teju par cietoksni un plānotas arī vairākas protesta akcijas. Mēs rēķināmies ar 20 līdz 40 tūkstošiem demonstrantu, kas ieradīsies Malmē. Šī demonstrācija būs ļoti liela. Protestētāji ierodas ne tikai no Zviedrijas, bet no visas Eiropas. Visā Malmē uz vietas ir daudz policijas. Ieradušies ne tikai papildu spēki no visas Zviedrijas, bet arī no Dānijas un Norvēģijas. Izmantojam arī dronus, lai viss ir labāk pārskatāms. Mums ieteikt slēpt ebreju simbolus, nenesāt kaklorotu ar Dāvida zvaigzni vai ar mulku. Un šeit mums ir jāveic daudzi drošības pasākumi. Ebreju iestādes šeit Malmē ir ļoti stingri apsargātas. Izraels varas iestādes saviem pilsoņiem pagājušajā nedēļā izdeva brīdinājumu par ceļošanu uz Malmi. Varas iestāžu ieskatā pastāv bažas, ka teroristi varētu vērsties pret izraeliešiem, kas apmeklēs Eirovīziju.